tenisu sanācu spēlēt, iesāku pilnīgi nejauši. 6 gadu vecumā mēs ar tēti braucām garām laukumiem Ogrē, kur viņš dzīvoja, un nejauši piestājāmies. Un tādā veidā tas viss sākās. Un, ar vecumu vienkārši man tas vairāk iepatikās un gribējās saistīt savu dzīvi tieši ar to. Tenisā man ļoti aizrauja tas, ka tas ir individuāls sports. Tu spēlē viens pret viens savu pretinieku un uzvaras sajūta, kas mani turpina vest uz priekšu. Un vienkārši pašam sev pierādīt, ka es varu spēlēt ar labākajiem spēlētājiem, izpildīt tās savas ambīcijas un vienkārši sasniegt tos savus mērķus. Tenis ir šausmīgi vientuļš sporta veids tādā ziņā, ka tu, ja esi spēlē, tu esi tikai tu un tavs pretinieks, kurš domā tikai par to, kā tev vinnēt. Un tas ir grūti vienkārši mentāli un fiziski noturēt to koncentrāciju un spriedzi visu maču laikā. Un es domāju, tas ir visgrūtākais, bet tajā pašā laikā arī tas, kas man turpina virzīt uz priekšu. Man lielākais sasniegums šobrīd tas, ka pagājušo gadu es biju 6. Juniors pasaulē. Un Austrālijas atklātajā čempionātā sasniedz pusfināla viena spēlēs un uzvar duelu spēlēs. Un 2019. Gadā vinnēja 5 individuālos turnīrus. Vienu arī Amerikā, kurš ir augstākās kategorijas turnīrs, un gadu beidzu kā 9. Pasaulē. Galvenais karjeras mērķis ir tikt top 10 pasaulē un censties noturēties tur pēc iespējas ilgāk un pārsniegt Ernesta Gulbja sasniegumus titulu ziņā un arī reitinga ziņā. Un tuvāko pāris gadu laikā man mērķi ir pēc iespējas ātrāk un pēc iespējas augstāk celties reitingā. Ideāli būtu top 200, top 300 vai top 100 pasaulē, un tad no tā jau arī virzīties uz vēl augstākiem mērķiem. Pirmkārt, man iedvesmo un motivē man ģimene, otrkārt, tās ir manas personīgās ambīcijas un mērķi, kurus es gribu sasniegt. Un pēdējais es gribu parādīt Latvijas jaunajiem tenisistiem, kā arī no Latvijas var tikt pasaules tenisa elite. Uzvaru olimpiskajā draftā man apliecinātu to, ka Latvijas olimpiskā komiteja man tic un vēlās atbalstīt nākotnē, un tas arī dotu papildus ticību man pašam sev. Tas man ļautu vairāk ceļot uz turnīriem, vairāk braukt uz treniņu nometnēm un krāt pieredzi un turpināt attīstīties, lai es tiktu lielajā tenisā.